Jā, pirmkārt, laikam atbildot uz to, es varu tā maigi pārņemt no Edgara un es domāju, ka mums katram pat varētu būt kādā mirklī neviena vien, bet vairākas un ja man sevi jāstāda priekšā, vai es varu būt šeit, tas ir okei? Okay? Jep. Tad man savs Raimonds Petrauskis pirmkārt par šorīt ārkārtīgi priecājos un lepojos, kas var būt viens no Edgara pedagogiem. Līdz ar to es esmu skolotājs un arī pianista lomā bieži nonāku, arī aranžēju un jā, arī nedaudz rādu mūziku, bet par komponistu laikam sevi nesaukšu. Man gribētos drusku pirmkārt turpināt to, ko Edgars tik brīnišķīgi iesāk un proti pastāstīt par to drusiņu vairāk, lai gan vārdos to nav viegli izteikt un varbūt tas būs neliels tādā ziņā miniatūras mēģinājums to darīt, bet nedaudz paskaidrot par to, kā notika tas, ko jūs tikko dzirdējāt starp Tomu un Edgaru un kas ir Toms un Edgars, tad, kad viņi muzicē? Ārkārtīgi labs jautājums, un pirms tam man patiesībā gribētos ļoti iepazīties ar jums. Varbūt tādā ļoti piesardzīgā manierē, vai šeit ir cilvēki, kuri aktīvi studē mūziku un mācās mūziku? Ja jā, tad jūs varat darīt tā, kā es daru. Re? Ok, jūs burvīgi. Jā, vēl, es zinu, ka vēl ir cilvēki, kuri noteikti ir brīnišķīgi pieredze ar mūziku. Lūk, jā, nu re, nu jau labāk. Nu re, un jā, un kuram galīgi nav pieredze ar notīm, ar pilnīgi ne ar ko tādu, ar mūzikas valodu? Ir mūsu vidū. Skatās, operators ir kā pacēla roku, bet laikam tikai tāpēc, lai pakasīt, ja? Ja? Jūs sakat, nē, lai neaiztiek, jūs, okei, okay, neaiztiekam. Tā, bet doma tāda, ko es gribu teikt, ka patiesībā, visforšākā lieta improvizācijā, kas varbūt tas ir dialogs. Un tikko mums ar jums bija dialogs. Un nebija problēma, mēs pasmaidījām un viegli atbildējām. Un tiem jautājumiem patiešām ir jābūt viegliem un saprotamiem, un tā raisās ārkārtīgi viegla komunikācija. Un tā komunikācija ātri ved no vārdiem uz mūsu sajūtām, uz sirds līmeni, šeieni. Un tas ir galvenais, kas tur ir. Bet nu, tas būtu, ja īsi ievadā, tad man ir laikam jānolaižas uz zemi un jāpastāst par anatomiju tam visam, kas tur ir apakšā, un pirmām kārtām par to, varbūt sākt ar to, kad, teiksim, nu, kas būtībā ir Toms un Edgars. Un šajā ziņā man ļoti palīdz tie skolotāji, no kuriem man iedvesma nāk 24/7, un tie ir man sirdī tuvi improvizātori, un viens no tādiem ir amerikāņu mūziķis, Keats Jarrett. Un viņš ir pateicis kolosālu definīciju, kura mums aiztaupīs laiku un moks, jo viņš to noformulē vienkārši fenomenāli. Tad, kad jūs dzirdat uz skatuves improvizatoru, jūs vienlaicīgi dzirdat veselas trīs personības vienā. Tā ir triādi. Augšā ir komponists. Viņš sūta ideju, nodomu, sajūtu, materiālu pianistam. Pianists to visu spēlē. Tad nāk klausītājs, kurš to visu klausās, un vai nu piekrīt, vai nu nepiekrīt, bet iesaka viņam, ko vajadzētu darīt tālāk. Tad komponists atkal to apsver un atkal sūta pianistam. Un tā viņi tur smuki darbojās pāpli. Tas būtu tajā gadījumā, drīzāk, ja Edgars būtu bijis viens visu laiku, un arī Toms būtu viens. Un viņi, es pieļauju, ka arī to vēl parādīs, un jūs to dzirdēsiet nevienā vien konceptā, un viņi to dara absolūti burvīgi un brīnišķīgi. Bet man gribējās ielīst tajā anatomijā, lai tas būtu saprotams katram no mums tā. Kā saka, jo mazāk tajā būtu kaut kā mistiska, nesaprotama, jo labāk. Jo būtībā tas ir līdzeklis, lai komunicētu mūzikas valodā. Tad vēl viena valoda, vācu valodā un valoda mūzikas valoda. Kāpēc nē? Doma, kā to turpināt, varētu būt sekojoši. Mums būtu jānonāk pie tā, ka kas tad pēc būtības būtu tas, ko jūs dzirdējāt, un improvizācija. Un tātad šeit es gribētu pieskarties tie ir tam procesam, kā improvizators improvizē, un tad jau, ja es to iesāku, tad būtībā improvizators sanāk, ka tas pēc būtības ir instruments, kurš kaut ko vada un nodod jums, vai ne? Un mums jāsaprot, kā viņš funkcionē.
Un šajā gadījumā, es domāju, ka improvizācijai var būt vairāki sākumi. Pati improvizācija, vai jums ir katram noteikti kaut kāda sava skaidrība un izpratni par to, kas tas ir, un tajā arī līdzīgi, ka Edgars uzdeva jautājumu, es negribētu likt uz to nevienam atbildēt, bet drīzāk varbūt drusku paskatīties, tā kā jums iespēja paklausīties tagad manī, tad pastāstīt, ko es par to esmu dzirdējis no saviem skolotājiem, kā viņi ir atslēguši vaļā mani, kad es sāku spēlēt un improvizēt, un kā es šo procesu drusiņi redzu, un arī kā mani skolotāji, ieskaitot Keitu Jarrettu, kuru es arī uzskatu par savu skolotāju, to redz, tā doma ir tāda. Un proti, ka viens no maniem citiem skolotājiem, skolotājs, pie kuras mācījos džeza improvizāciju Londonā, profesors Simon Purcell, viņš teica, Raimond, improvizācija nav lietvārds. Es tā, opa, kā tad tā? Jo improvizācija nav tas, kas tev pieder, bet tas ir tas, ko tu dari. Tad tas ir darbības vārds. Un lai atsektu vaļā jēgu tam, kas ir improvizācija, pēc būtības, mums ir jāsaprot, ka darbības vārds ir improvizēt. Tātad tas apzīmē darbību, kustību, virzību. Un improvizējam mēs katreiz, kad mēs brīvi pārvietojamies no punkta A uz punktu B, kas patiesībā jau ir otrais solis. Kāds ir pirmais solis? Mācīties staigāt, tā kā to bērni dar. Mācīties runāt, tā kā to bērni dar. Arī tā skaitā mani juniori ar to nodarbojas šobrīd. Un man tas ir ļoti, ļoti aktuāli, un es redzu, kā viņi improvizē manā acu priekšā un aug katru labu sekundi, katru mirkli. Un par to es gribētu ieskatīties no sākuma no mūzikas valodas viedokļa. Un kāds ir tas muzikālais sākums, ko mēs bieži vien daram ar mūziķiem, kuri pie maniem dodās uz improvizācijas kursu mūzikas akadēmijā, kur jau ir bakalauri, maģistri un jau ir ilgi, ilgi muzicējuši. Un tad viņi izvēlās, klau, bet kā tas ir, Raimond, ja nav nošu? Es saku, nu lūk, tad tev jāsāk apzināties, ko tu patiešām zini, kā tu funkcionē un ko tu spēj izdarīt ar to, kas ir tavā rīcībā. Un te, patiesībā, improvizācijā jūs dzirdējat, ka tas ir būtībā pilnvērtīgs skaņdarbs. Tur iekšā jau bija visi elementi. Tur bija melodija, tur bija akordi, tur bija pavadījumi, tur bija dialogs, tur bija frāze, tur bija dinamika, tur bija artikulācija, tur bija forma. Tur visi šie elementi darbojas vienlaicīgi. Bet tad, kad jūs mācāties improvizēt, jūs nedrīkstat šos elementus uzreiz visus kā sniegu uz galvas sev uzgāzt virsū, jo kas notiks? Būs nedrošība, diskomforts, bailes būs vilšanās, man nepatīk, kā tas skan. Viena no lielākajām bailēm mūziķiem vienmēr ir baila par nepareizajām notīm. Ārprātīgas fobijas, kas daudziem aizslēdz viņu radošo darbību uz gadiem, gadu desmitiem, varbūt pat uz visu mūžu. Bet patiesībā doma ir pie tā, kā arī Edgars runāja par klausīšanos, dzirdēšanu un akceptēšanu. Man liekas brīnišķīgi doma, es varu tikai paturpināt šodien, patiesībā man ir ļoti viegli, jo man ir tikai jāpaturpina tas, ko teica Edgars. Līdz ar to, turpinot šo ideju, es vēlos drusiņ iedzināties dziļāk soli pa solim. Kā tad mēs katrs, jo mēs katrs esam improvizators, un mēs zinām to, jo valodā, kad mēs sarunājamies, mēs improvizējam katru dienu. Tātad, kas mums ir doma, ko mēs gribam pateikt, mums ir vārdu krājums, ar ko mēs varam rēķināties, mums ir ideja, un mēs, protams, respondēt tam, ko mums saka mūsu atbildētājs. Nu, vairākumā gadījumā. Ne visos, bet jūs jau zinat, ja? Nerunāšu par procesiem šobrīd sabiedrībā, kam mēs visi Rīgā gatavojamies, bet okei, tā ir cita tēma. Šodien mēs runājam tikai par šo, kā mēs varam komunicēt un izmantot to, kas mums ir. Un ar ko var sākt, ja grib sākt apgūt šo te improvizācijas procesu. Tātad pirmais solis, kas man bija svarīgi, tiekoties ar mūziķiem, bija, kā sākt ar kaut ko tādu, kas nevar būt nepareizs, kur nav iespēja kļūdīties, vai viņi ir minimāli, jebkādā veidā. Un proti, no visiem elementiem, muzikāliem elementiem, kurus es te ātri pieminēju, ritms, harmonija, melodija, ja, formveide, tālāk mēs varam par artikulāciju, dinamiku, ja, vēl vēlāk par daudzām citām stilistiskām lietām, jau par stiliem un laikiem un tā tālāk. Pirmā lieta, ar ko mēs sākam, mēs varam paņemt vienu elementu. Un tas elements būtu tas, kas ir kopīgs visiem instrumentiem, ieskaitot bungu komplektu. Jo tur arī var spēlēt ko? Var spēlēt melodiju. Un melodija ir brīnišķīgs sākums. Un kā jums liekas, kas varētu būt tas, kas ir pats foršākais, ar ko var sākt vienmēr apzināties, un pirms mēs vispār sākam ķerties klāt pie instrumenta, lai mēs par melodiju varētu domāt un to sākt uztvert. Es biju, man šo jautājumu uzdod katreiz, mani audzēkņi, un es viņiem saku, ok, ja visas skaņas, kas ir šeit uz klavierēm vai uz kontrabas vēl kaut kur, ir alfabēts, tie ir burti, zini, burti alfabētā, vai ir vienkārši izmantāti burti kā bērni rotaļās, tad ir tikai viens elements, kas palīdz tos organizēt kopā. Un proti, patiesībā elementi ir divi.
Bet nu, tā ļoti lielās līnijās ņemot atsevišķas notis par zilbēm, vārdiem, teikumiem, nodaļām, paragrāfiem kopā mūzikā saliek ritms. Un improvizācija, jūs pamanījāt, viņa sākās un beidzās, viņa vienmēr notiek reālajā laikā. Un mēs vienmēr sakam, laiks rit, laiks skrien. Laiks dažreiz mums liekas stāv, bet tomēr, kā Edgars nav iespējams nedzirdēt neko, nav iespējams apturēt arī laiku. Pat tad, ja tas ir ārpus mūsu aktīvās uztveres, tad improvizācija ir process vai kustība, kas vienmēr notiek laikā. Un mūzikā mēs sakam, ka laiks pulsē. Un laiks dalās. Uz 4, uz 3, uz 5, uz 7. Laikam ir savs ātrums. Mūzikā mēs to saucam par tempu, vai ne? Un līdz ar to, man liekas, ka te būtu baigi forši, ja es tagad lieki nerunātu vairs šito absolūti garlaicīgo teorētisko ievadu, bet mēs drusiņ kaut ko pamēģināt kopā ar jums. Labi? Es arī pirmais, kas ir mums, es domāju, ka būs vajadzīgi laikam visi klātesošie, jo mūsu nav tik daudz, un tad, ja būs kāds brīvprātīgais, es vispār būšu laimīgs, ja kāds atnāks ar manim kopā pamuzēt, bet man interesētu vairāk tieši jūs, jo ar šiem kungiem mēs esam bijuši kopā un būsim muzikāli kopā, es domāju, diezgan ilgi vēl cerams, ka tas tā arī viss turpināsies ilgā mūsu atvēlētajā laikā šeit, šajā pasaulē, bet ok, pirmais vingrinājums, mēs sākam ar ritmu melodiju. Ko tas nozīmē? Ka jebkurā mūzikas stilā, no roka līdz džezam, ir kaut kas kopīgs un vienojošs. Un proti, tas ir stabils, nemainīgs pulss, un tās ir ritma vienības, kuras mēs uz šī pulsa varam mēģināt uzlikt virsū vai sinhronizēt. Ja? Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka tas kļūst par mūsu melodijas pamatu, kurā mēs pēc tam varam ievietot jebkādas notas mēs gribam tiešām un jebkurā stilistikā, bet šis ir tas, lai jūs saprast, kā viņi funkcionē, jo viņiem tiklīdz kāds iedod impulsu, viņiem ieslēdzās laiks, un viņi uz tā laika jūt, kādas ritmu vienības viņi spēja nospēlēt, ko viņi var izdarīt ar to, un tad viņi ieliek iekšā notas, kurām viņi automātiski jau viņi sinhronizē ar ko ar savu emocionālo pieredzi ar to, par ko runāja īpaši Edgars, līdz ar to neatkārtošos te, bet es gribu vienkārši tā pa taisno pamēģināt ar jums, un tā ideja ir sekojoša, ka respektīvi, runājot par nošilgumiem, mēs visi, kas darbojamies pedagoģijā, varam pateikt vienu frāzi, un ļoti labi, ka mums dzird visur Latvijā, ka tas būs ļoti, varbūt, nepopulāri jaunāko klašu audzēkņiem, bet ārkārtīgi svarīgi. Improvizācijā, džeza mūzikā, kino mūzikā, kompozīcijā mēs visi balstamies tikai uz to, ko jūs iemācaties solfidžo un mūzikas teorijā. Punkts. Līdz ar to visi kārtīgi mācamies solfidžo, mācamies ritmus, mācamies skaņkārtas, mācamies nošu pieredzi, jo zēni arī paskatījās tā, vai ne, ka, kur mēs bijām bernībā, bet tā ir normāla pieredze, un es zinu, ka daudz šobrīd slēdz mani ārā, bet neko darīt, tā tas ir. Ja, tā ir skarbā ziņa, kad viss balstās uz šo te solfidžo, uz to, ko mēs zinām, jo tas ir mūzikas lego, tie ir mūzikas pamatklucīši, bez kuriem nevar. Ne es, ne Keith Jarrett, ne Edgars, ne Raimonds Pauls, ne viens cits, tas nav iespējams. Un kā viņi sākt apgūt improvizācijā, to es jums tūlīt drusiņi pademonstrēšu. Respektīvi, pirmā lieta, mēs izvēlamies sev ērtu pulsu vai tempu, kurā ritēs mūsu laiks mūzikā. Viena lieta, ko mēs varam noteikti darīt, ir sekojoši. Mēs varam izvēlēties ceturdaļu pulsu, ja kungi var paturēt kādu rāmu ceturdaļu pulsu ar plaukstām, tad man nebūtu jādarbina kājas, bet principā mūzikā bieži vien sākās šitas. Vai ne? Pieņemsim, ka šitā ir mūsu ceturtdaļa. Ja? Tagad, ja mēs gribam būt sinhroni ar to, mēs sākam improvizēt ritmu melodiju. Mēs vienkārši improvizējam ceturtdaļas. Šitā ir melodija. Paturpiniet šito darīt. Vienkārši turpiniet šo darīt. Jā. Tikai nepātrinieties. Turieties tempā. Jā. Ok. Forši. Un es paspēlēšu jums dažādās valodās to priekšā. Turpinam, jā, ļoti labi, turpinam tālāk. Nākošais solis ir, mēs varam izdarīt astodais, vai ne?
Melodija kļūst kāda? Aktīvāka, pareizi. Tālāk trijos. Okay, jā. Jūs tikko visu kopā ar manim improvizējāt melodiju. Tikai es biju vienīgais, kuram bija instruments, tāpēc es pieliku klāt notis. Un tur nebija pareizi vai nepareizi notis, bet jūs to visu darījāt. Nu ko, varbūt ir kāds, kurš ir pamēģināt ar manim pie klaveriem to lēnākā tempā. Un mēs tagad, tad, kad mēs esam būtībā šito momentu, kā saka, nokārtojuši, kad mēs, protam, izdarīt to bez instrumenta, tad te nav nepareizi. Jūs vienkārši jūtat ritmus pulsa. Un, ja jūs melodijā liksiet ātrākas notis, viņa kļūs aktīvāka, Jūs liksiet viņai lēnāks notis, mēs nepārmeldījām uz veselām notīm, uz pusnotīm. Melodija kļūst mierīgāk. Uz to balstās visi, man zināmie izcilie meistardarbi mūzikā. Viņi visi lieto šos elementus. Viņi bez tā nevar runāt. Viņiem vajag kaut ko, kur ielikt komatu un tā tālāk. Un tagad es paskaidrošu divas lietas. Mēs improvizācijas sākumā lietojam tikai divus melodijas veidus. Pirmā melodija ir nepārtrauktā melodija. Tā ir tā, kur jūs tikko ar maniem kopā pieredzējāt. Pauža nebija. Un tad paņemiet Mozarta klavieru koncertu, Chopina klavieru koncertu, gāras pasāžu lapusēm. Bezgalīgā melodija. Mēs to sasam par nepārtraukto. Tad ir otra melodija, kuru mēs varam sākt apgūt vēlāk, ka mēs mākam šito. Jo šitā ir augsne improvizatoram spēlēt garas domas, izpaust savas emocijas ilgtermiņā, attīstīt viņas. Saprotiet, ko es domāju ar to? Un tad ir pretējs moments, kad mēs veidojam melodiju ar pārtraukumiem, jeb melodiju ar apstājām. Un ko tas nozīmē, ka te ir iespēja ielikt mūsu muzikālās domas galā kādu garu noti vai arī pauzi, bet šo mēs nekad neizslēdzam. Tas vienmēr turpinās. Un tas ir pamats visai izcilējai mūzikai, kas ir rakstīta pirms mums. Jā, ar laiku var apieties dažādi, un te ir daudz varianti, bet es sākumā iesaku noteikt šo, kas mums ļauj apzināties, ka mēs esam dzīvi, laiks mūsos pulsē, un mēs runājam šajā laikā, un runājam ar mūzikas vārdiem, kas ir ritma vārdi. Pusnots, veselnots, ceturdaļa, astodaļa, jūs sapratāt domu. Un tad mēs tam sākam likt klāt nošu izvēli. Bet ar nošu izvēli improvizācijā mēs esam ārkārtīgi uzmanīgi. Un proti, ko tas nozīmē? Te sākās runa par pareizām un nepareizām notīm, kur patiesībā ir atkarīgi no konteksta, jo mums, lai būtu nepareizās notas, mums jāzina, kuras ir pareizās. Bet tas atkal ir saistīts ar to, ka mēs izvēlamies spēles noteikumus, pēc kuriem tiks organizēts mūsu skaņdarbs. Mēs neņemam visu kopā vienlaicīgi un haotiski, bet mēs apgūstam to visu soli pa solim. Es jums noteikti iesaku no sākuma to, ko es darīju uzreiz ar tādiem brīviem pavadījuma elementiem, es jums iesaku to darīt vienkārši vienlaicīgi un plus arī vēl mēģināt uzreiz to darīt kādā konkrētā mūzikas raksturā vai tajā, kā jūs šobrīd jūtaties, kas ir godīgākais stāvoklis, kas var būt, akceptējot jebko, kas šajā telpā ir. Bet nekad neaizmirst arī to, kad jums jāsaprot, kā jūs funkcionēt, kā jūs operēt, un jums visiem raksturīgi šie te sajūtas puls un uz ritmu vārdiem, kam jūs varat pielikt notis klāt. Un pēc tam, ja pedagogs pats ir improvizējošs, viņš jūs var influencēt, paspēlēt jums kaut ko līdzi, vai arī jūs to varat darīt paši. Un proti, tālāk jautājums, kā no tā visu var izveidot skaņdarbu. Mums principā pilnīgi pietiek ar to, ka mēs varam sākt ar kaut ko, kas ir maksimāli droša vide, un pianistiem es noteikti iesaku tikai baltos taustiņus jeb diatoniku, jo no turienes var aiziet gan uz tonalitāti, gan uz modalitāti, un pamazītēm klāt salikt arī chromatismus. Tie ir melnie taustiņi. Daudzos gadījumos, ļoti daudzos. Ne visos, bet daudzos. Ok, varbūt ir kāds, kurš ir pamēģināt ar manim
paiet nedaudz soli pa solim kādiem maziem vingrinājumiem kopā šeit pie klavieriem. Ja mēs visi esam tā satikušies, un šī nav tāda īsta paraugdemonstrējuma stunda, jo man ļoti patīk sadarbība. Es daudz labāk jūtos kopā ar kādu. Jūs teicāt, ka jūs studējat mūziku, jūs spēlējat klavieres drusiņu? Jā. Jūs dziedat? Ok. Labi. Kāds varbūt spēlē? Ir pianisti arī šeit? Jā, rekur, okay. Ok, nu pamēģinām kopā ar jums, kāpēc nē? Ja? Tas būtu daudz noderīgāk jums nekā tad, ja mēs pašapliecinātos savā starpā, ka rekā mēs protam, un mēs tagad varam paskaidrot, kas tas ir, bet gribas dot kaut ko jums šodien, un ja jums svētdienas rītā jūs piecēlāties un atnācāt pie mums, mēs nevaram jūs vienkārši tāpat palaist, vai ne? Un tad, ok, pamēģinām šo te, ko mēs tikko darījām, un uz kuru krēslu te būtu ārtāk? Šito, ja? Ok, es palikšu šeit. Ok. Līdz ar to, tagad, būtībā, kas notiks? Notiks solis numur 2. Mēs šiem ritma vārdiem un tai pulsa sajūtai sāksim pievienot klāt notis. Un pirmais uzdevums ir sekojošs. Ļauties tam, ka tava roka spēlē vienkārši tikai ceturtdaļas, labi, legato, tu izmanto tikai baltos tausiņus no sākuma. Varam tas sarunāt? Tas būtu maziņš radošs noteikums. Un ideja būtu sekojoša. Tavs uzdevums būtu, es tev mēģināšu paspēlēt kreiso roku pavadījumā, kas būs vai nu viena skaņa vai tikai intervāls un turēt tev šo pulsu priekšā, labi? Vienkārši tā. Un tu mēģini spēlēt jebko, ko tajā brīdī tu jūti, bet tikai izmantojot šos ritmu vārdus, labi, no sākuma ceturtdaļās, un tad pamazītēm paliec aktīvāk, labi? Okay? Noši izvēle ir absolūti tavā ziņā, bet vēl foršāk mēģini par to nedomāt. Labi? Jo tagad tu runā, tu nedomā, pagad, man tagad bija jāsaka pirms tā, kā bija komats vai nebija? Mums ir vārdu krājums mūzikā, vai ne? Šajā gadījumā mums ir baltie taustiņi. Man ļoti patīk mūzikas skolā tikai pa baltiem spēlēt, un laikam tāpēc es joprojām spēlēju pa baltiem visu laiku. Man audzēķi pa to smaidu vienmēr, bet tas ir ok, tā var būt. Labi, es tev iedošu pulsāciju, jā? Un doma ir tāda, mēģini tagad neapstāties. Mēs spēlēsim, mēs vienkārši improvizēsim, vēlamies spēlēt to, ko tu jūti, bet nu, jā, es jau zinot, ka man roka būs šeit. Sarnāts? Un vienā bija, ka mēs jūtīsim, mēs apstāsimies, ok? Un pedāles ne uz sevi, jā? Improvizē. Kolosāli, jā, ja tu varam mirklīt palikt, mēs varam paiet pāris solīšu uz priekšu. Ko es varu teikt, ka šis talants ir pieejams pilnīgi katram mūzikas skolas audzēknim, kurš spēj sajust pulsu, okay, un uz savu instrumentu uzlikt šīs ritma vienības uz pulsu un sākt spēlēt, pie kam tu ieteici pati mūzikas raksturu. Mūzikas raksturs noteica to, ko tu jūti šī brīdī. Un tur atklāja mums drusim par savu būtību, par to, kā tu jūti instrumentu un skaņu, un man tas ļoti, ļoti patīk, un patiesībā ļoti viegli, lai tev spēlē kopā. Un tagad, kad mums šitas sanāk, pamēģinām ielikt ik pa laikam kādu tādu ātrāku ritmu vienību. Ko tas nozīmē? Kad nemēģinām pārcensties būt menormāli tehniski, kā Edgars teica, lai virtuos tādu nekļūst par pamatu visām mūsu darbībām, bet ik pa laikam iespēlēt kādu astodaļu vai trioli. Bet, lai to izdarītu, tu vari droši tagad pamēģināt. Es tev paspēlēšu vienkārši šādu ceturtdaļu, vai ne? Pamēģini paspēlēt pret viņu astodaļas, vai tu jūti viņas? Un vienkārši paspēlēt melodiju ar astodaļām. Ti, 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 ti. Ja tā kā mēs plaudējam tikko, tikai pielaist notas klāt. Tas būtu kā vingrējums, es vēl nespēlējam skaņdarbu, tikai vienkārši. Re, kur ir? Mhm, ok. Jā, kā tu vēl vari spēlēt astodaļas? Kā atkārtotas notas? Nu,
labi senās jautājums atbild, bet principā tā ideja pastodējām bija tur. Līdz ar to, okay? Un pamēģinām paspēlēt tā studijām, un kā būtu, ja es tev paliku šo, teiksim, triolo spēlēt? Vai tempu vajag lēnāk drusku? Ir labi, ja? Ok. Kolsā. Ja, kur ir? Aha. Forši. Labi. Ja, un stop. Solis numur divi ir nepārtrauktajā melodijā. Nu, pirmais melodijas veids nepārtrauktajā melodijā vēl ir īsi apakšveidi. Tā bija melodija ar nemainīgu ritmu, jo mēs praktiski nemainījām ritmu zīmējumu ar ļoti minimālām izmaiņām. Tagad mēs sākam ielikt vēl vienu vai divus ritmu elementus melodijā, bet pārsākal spēlē savu melodiju, kā tu spēlē ar to pirmo, ceturto ritmu, un kur tu jūti, kad tu ir, lai viņi paliek bišķiņ aktīvāk, ieliec kādu šos ātros un atkal atgriezies atpakaļ. Labi? Nu, pamēģinām. Es atkal paņemšu to tur. Tempis ir labs, tev rērti? Ok, kolosāli. Nu, laižam. Mums bija skaņdarbs tikko. Ok, nu labi, es to teikšu paldies, tu kolosāli spēlē. Un tev noteikti vajag improvizēt vairāk, paldies tev. Aplaus! Jūs aplaus! Ok, nu, mēs tev citu nebijām pazīstami pirms tam. Es jūs ieraudzīju pirmā, jo mēs nemānamies abi, jūs zināt. Līdz ar to es jau teiktu to, ka šī metode strādā uz visiem maniem mazākņiem mūzikas akadēmijā, Jāzepa Medeņa mūzikas vidusskolā. Kas notiek tālāk? Jūs sapratāt? Ar katru nākošo soli mēs dodam pa uzdevumam klāt. Mums ir tikai pusstunda, mums jāļauj ir Tomam, man liekas, ka es pārvilcis jau pāri. Ja? ok, es domāju, mums būs jādod vārds Tomam, bet pirms mēs dodam vārdu Tomam, vēlos pateikt, ka tā burvība ir tajā, kad jūs izvēlaties, kuri ir tie nākošie soļi. Jums tikai skolotājs izstāst to, ka, ok, vai solfedžo jūs mācījāties par ritmiem, mācījāmies, vai jūs mācījāties par harmonijām, ar kādām mācījāmies, tad jums ir tā izvēle, kuras jūs gribat tur vai kuras jūs negribat. Bet pirms tam jūs viņus iemācījāties, kā mēs te būtis 10 sekundes izgājām cauri pamat ritmiem un pēkšņi varējām improvizēt melodiju. Un kas bija labākais, ka ieslēdzās jūsu izjūta. Tajā brīdī, kad jūs pamanījāt, šī bija faktiski ļoti, ļoti tāda viendabīga forma ar nepārtraukto melodiju, kura piedzīvoja pat savu kulmināciju. Jo tā, ka es sāku influencēt jūs dinamiski, kas notika, jūs pēkšņi pārcēlāties augšējā reģistrā un jūs spēlējat dabīgu crescendo un jūs tik kolosāli vedāt mani, patiesībā es gāju pakaļ jums. Līdz ar to saprotiet, visas šīs lietas jums ir pieejamas 24/7 no otrās vai pirmās klases un kā es jau pārliecinu saviem bērniem jau no bērnudārs perioda un vēl bišķiņ pirms tam. Līdz ar to tas ir tas, kā funkcionē Toms un Edgars, tikai jūs saprotiet, ka tur ir milzīgs ritmu, nošu skaņu, bibliotekas sakrātas pa gadiem, tur ir augstskolas vairāks, tur viņi slepeni mācījušies pa vakariem no dažādiem materiāliem, un tāpēc viņi izskatās, ka tik agri no rīta celties vispār nevar, viss ar kafiju sēž, jo viņi jau noteikti pa naktīm atkal mācījās un kaut ko gatavoja, bet tā bija ideja, kā parādīt jums šo te muzikālo sākumu. Savukārt nemuzikālais sākums, ja es varu to vēl nozakt minūti? Jā, Paldies tev. Es tūlīt beigšu. Ārpus muzikālais sākums ir tad, ja gadienā jūs par notīm nezināt neko.
un vispār spēlēt klavieres, tikai viņš jums tur stāv mājās un tur ir smuka servīze uzlikta virsū un kādreiz vienkārši paņemēt un tā. Nu, re, tas skan arī. Es biju baigi normālā pieredze, es zinu ļoti daudz savus tūs cilvēku, kuriem tā ir, kur mūzika nav uz tū. Respektīvi, tad mūzikā mēs atkal meklēsim šo te ritmu un mēs meklēsim to, ka ar improvizācijas palīdzību mēs varam attiecībā veikt to, ko absolūti kolosāli pirms spēlēja pateic Edgars. Viņš pielietoja vienu vārdu. Pārnest, pārnese, mēs visu mēģinām pārtulkot skaņās. Vai arī mēs mēģinām ar skaņām darīt ko? To pašu, ko es teicu sākumā, ar valodu runāt. Un tad jau ritmu var atrast, tā kā to dara dzejā un dziesmu rakstnieki, un tikai mums atliek pielikt klāt nots, pie kam noši tur varbūt. Tas stils, kas ir stils? Stils ir konkrētu elementu apzināta izvēle, lai panāktu konkrētu skanējumu, kurš mums ir tīkams vai kurš kalpo kā ports, caur kuru mēs gribam iedot savas emocijas cilvēkiem. Izstāstīt, ko mēs tagad uz sirds jūtam. Un iedomājieties, ja es tagad es jums iedotu mazu mīklu, kas tas varētu būt? Es nospēlētu kaut ko šitādu. Atklāt, ko es tikko darīju? Ok. Edgars Cīrulis. Nu, pamēģinām ar Tomu. Toms Pojš, Edgars Cīrulis, Raimonds Petrauskis, Oress Silabriedis. Ok? Šodien pie jums, runā ar jums. Ok? Ventspils. Man patīk te būt. Vārdi. Paldies jums. Lai jums labi iet.